Hei, mans sauc Dans. Nesenā pagātnē tirtā nekas skeiteri, šobrīd ekstrēmo sporta spēļu piekritējs. Jums noteikti ir jāatcerās. Med Liepāja 2016. Divas dienas, 2. Un 3. Jūlijs. Katrā ziņā man gribas teikt, ka tev noteikti ir jābūt šeit klāt vai nu kā dalībniekam, vai nu kā skatītājam. BMX, freestyles, inlines un skūtra dalībnieki šajās divās dienās cīnīsies par labākā braucēja titulu. Es šajā pasākumā būšu verbālais ilustrators un ceru, ka jūs noteikti piedalīsieties un atbalstīsiet kā mani, tā arī braucējs šajā Med Liepājā 2016.